Nu, labdien, dāmas un kungi, tātad updates, kā man iet Korsikā, jā, kā mums iet Korsikā, jo, atbraucām, ar Lauvenu atbraucām, jāzina, ķipa atpūsties, es pizdirsā tāda atpūta, es te, bļaļ, nogurst mūžīgā stresā, joptojumai. Un tagad, jā, kaut kā 4. diena iet, jā, es pīsu ogu, cik varu, jā, bet, man, zin kā, man regulē, jā, ir kaut kāds, tā kā Eiropas Savienībai pieņems kaut kāds, bļaļ, regulas, un tu var apdirsties, bļaļ, apmīsties, bet tu viņam garām netiec, jā. Tur, ķipa, tev no rīta jābūt diezgan zolīdam, nerunā tā, nedari šitā, jāzin, bļaļ, nemīs pa balkonu ārā, nekaitin kaimiņus, jāzin, uzvedies kā cilvēks, bļaļ, tādi noteikumi, tu viņus, tu tur var iegaumēt, jā, tas ir tā kā, es nezinu, tā kā krimināla kodeks no galvas, kurš viņu zina, neviens viņu nezina, atver kaut kādu šito te lapas pusi, tad to apmēram rubī, kas notiek savādāk, tu viņu vispār nesaprot. Tagad, jā, to nedara, šito nedara, es nogurst, jā, es saku, mīļā, zin kā, piepisam vienkārši mūli, es tā smalkāk, jo manai, zin kā, nepatīk, ka es tā runāju, es saku, jā, atpūšamies, pievēršamies katrs pats savam hobijam, jāzina. Viņi saka, kas tad tev ir hobijs? Es saku, tur vietējo kaut kādu kulinārijas dzērienu degustāciju un tā tālāk, un, kulinārijas dzērienu arī pateic, bļai, tā kā dalbajops, jāzina, gan kulināriskās izvērtības tādas, bet, man pilnīgi pie dīrs, ko es uzkošu. Man ir pilnīgi pie dīrs, ko es uzkošu, jo lētāk, jo labāk. Man, bļai, galvenais, es zinu, kā šķidrā maizīt, tas ir mans, pamatnodarbi. Un tagad viņi saka, jā, tur tā un šitā, bet tu jau tur katru vakaru, zini, pa pāri saliem iedzer, un tā, tu zini, bļaļ, man tas pāri sali, tas ir, bļaļ, tas pat mīzienam nesanāk, jāzina, pa nakti knapi, bļaļ, var mīzienu izmānīt ārā, tur bez maz, Eivijā Cīnts, tu tur sarunas vedz, jā, viņš saka, mazais mīzīšana vai vienkārši pakarāsies, un tagad, ķipā, tu gribēji kaut ko no vietējās kulinārijas, jā, ejam uz restorānu, tu dirst, bļaļ, tās ir viens vienīgs izmaksas, jā, tagad sēžam, bļaļ, gaļīmā restorānā kaut kādā. Es pizdirsā, neviens te nav bez mums, jā, mani aizgāju uz toleti, tagad, zina, ātri var uzsirst viģik, sirdi izkliegt ārā. Viņi, ko tu tagad ēdīs, saka, kas te no dzērieniem ir, ja, kas te no dzērieniem? Viņi saka, tu ēst atnāc, tu neaizmirst, ka mums jābrauc mājā. Mani pilnīgi pohuj braukt mājā, es te ments nav redzējis, zini, te vietējies, saka, zini, menti te vispār nav redzami, jā, viņi saka, tu pis ogu un brauc. Es jau no normālu publiku tusē. Tagad, jā, es zinu, kā es ņemšu zivu, es saku, mani pohuj, es nesaku, jā, es saku, jā, zivs ļoti labi izvēle, jā, ņem zivu, jā. Jo, Korsiki slavena savu zivu un tā tālāk. Viņi saka, ko tu ņemsi? Es saku, bļaļ, 2 hektārus es labprāt paņemt, jā, bet zin kā nevar, bļaļ. Es tagad saku, saimniek, kas jums te tāds no vietiem dzēriena? Viņš saka, limonādi garšīgi, bļaļ, dalba jāpsī, tu tirs, bļaļ. Es saku, tā limonādi štirī, ne, limonādi neštirī, jā, viņi tur ir cukuriņš iekšā un tā tālāk. Es saku, bļaļ, to cukuru liec iekšā normālā ģēlā, lai viņš tas cukurs uzrūks. Un tad tu man limonādi piedāvā. Es saku, jā, dod, kas man tur ir, paņem kaut kādu vietējo vīnu, bļaļ. Tagad dzer tā kā tāds idiots, godvārds, tā kā tāds idiots, tas ir, zin, vīns, es nezinu, cik man pudeles ir jāizlok, lai man vispār kaut kāds štimungs būtu, kaut kāds 3-4, jā, tik daudz, ja es neizlakšu, bļaļ, tik lielu, kas saka, šitie te brīvie finanšu līdzekļi, man arī nav jāzina dzert pa restorāni. Var sakot, sūdīgi man iet šobrīd ļoti sūdīgi, jā. Jā, citur noteikti, jā, bet tu tur var apskatīt ēkas un tā tālāk. Es pizdirsā tās ēkas, zinu, es viņas varu Liepājā, nezinu, aizputē grobiņā apskatīt, jebkur es varu piet, jebkur ēka apskatīt, jā, zinu, jā, apskatījos, jā, cik, ar ko šī ēka slavena, bļaļ, ar to, ka viņai 6 stāvi un viņa, bļaļ, baltā krāsā, jā, pa lielam, pārējais, kas daba, es pizdirsā to dabu, kas tur kā un lejas, kaut kas savādāks ir, nezinu, sarkana jūra, bļaļ, nav sarkana, tie paši zaļi zilie ūdeņi, jā, tie paši kalni, tie paši koki, bišķi savādāk, jā, kur tas pa lielam pīs, jā, viņi saka, šī mājā kādreiz ir dzimis, jā, bļaļ, Napoleons dzimis un dzīvojis Napoleons. Es saku, jā, ļoti interesanti, viņi saka, kur tu tik ilgi biji, bļaļ, es aiz stūri mīzu uz to māju, bļaļ, man mīst gribēs, es pamīstu, saku, jā, es skatījos no tās puses, man liekas, viņi bišķi citā gadsimtā celti, jā. Šitā man iet huīņu, vārds sakot, šobrīd ir huīņu konkrēti, es gaidu brīdi, kad varēs piepist ģīmi vienkārši, viss, vairāk jautājumu man nav, viss, čau, bļaļ, un nāk, čau, mīļa miņa, jā, nāk šitais galdiņš mūsēs.